Uz Latvijas-Baltkrievijas robežas Daugavas upē valstu robežsardze marta sākumā pārtvērusi aizdomīgu ledus blāķim līdzīgu objektu, kas pēcāk izrādījies plosts ar 10 000 cigarešu paciņu. Gaisa kuģa apkalpē, kura veica valsts robežas apsardzību no gaisa Daugavas upē, pamanīja aizdomīgo priekšmetu. Struktūra vienība izsūtīja uz minēto Daugavas upes vietu motorlaivu, ar robežsargu norīkojumu. Plostā konstatēti 14 savā starpā savienoti un polietilēnā ietīti saiņi, kas vairāk kārtēji aptīti ar celofāna lentu, lai novērstu cigarešu samirkšanu. Tās bija cigaretes ar Baltkrievijas akcīzes markām. Tur vairākas kārtas, vismaz kādas 5 kārtas tie iepakojumi tiek aptīti, un tad viņi savā starpā tiek sasietas. Un pāri tiem iepakojumiem tiek pārklāta vēl viena plēve, un tad uz tās pašas plēves tas iepakojums, tas plosts tiek maskēts. Vai nu tas maskēts ir, ja ir piemēram ārā sniegs, ja, tad tas ir, tiek uzbērts sniegs virsū, un tad radā tādu ilūzijas sajūtu, ka faktiski pelt pa ūdeni tad sniega tāda čupa, ja, sniega tāds aizberziņš. Uzrunājot vietējos iedzīvotājus Piedrujā, viņi norāda, ka par šādu gadījumu neesot dzirdējuši. Tomēr Daugava tiek īpaši uzraudzīta vienmēr. Piemēram, vietējie upi var izmantot tikai gaišā diennakts laikā un jāsaskaņo izbraucieni ar laivām. Bieži redzu internetā, kā atrod kontrabandu. Kontrabanda plauks tā nekur nepazudīs. Domāju, ka tā bija, tā arī paliks. Kontrabandistiem izdomas netrūkst. Iepriekš izmantotas gan koku kritelām piestiprinātas caurules, ar zariem pārklātas mucas, tvertnes un daudz kas cits. Arī uz sauzemes muitas kontrolpunktos mēģinājumi daudzveidīgās slēptuvēs pārvest kontrabandu neizpaliek. Visbiežāk tas tiek darīts kravas vilcienos un mašīnās. Pātrnieku MKP amatpersonas atklāja, ka puspiekabē izveidota dubulta grīda un slēptuvē atrodas gandrīz 640 000 cigarešu. Šogad tika mēģināts ievest cigaretes, slēpjot tās aiz kabīnes aizmugurējās sienas apšuvuma, kā arī kravas automobīļa guļamplauktu matračos un zemtiem. Šogad šis jau ir otrs atrastais kontrabandas plosts. Kā norāda gan robežsardzes, gan policijas darbinieki, aktīvais kontrabandistu periods uz ūdens tilpēm sākas tieši atkušņos. Ir gadījumi arī, ka tie plosti vispār nav redzami, ja, virs ūdens. Tie varbūt ir drusku iegramdēti zeme, dziļāk tajā ūdenī, ja, tas ir drusku sarežģīta konstrukcija. Muitas apkopotie dati rāda, ka 2023. Gadā izņemti 7,6 miljoni kontrabandas cigarešu, savukārt šī gada pirmajos divos mēnešos jau 2,5 miljoni. Marta Puzāk, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.